Ukrainas aizstāvju atbalstam šovakar ceļā no Latvijas dodas kārtējais autokonvojs. Toskaitā arī 9 apvidus auto pilni ar pārtiku, apģērbu un citām nepieciešamām lietām, ko sadarbībā ar Nacionālajiem bruņotajiem spēkiem sagatavojas fonds uzņēmēji Mieram. Vairāk stāsta Ģirds Zvirbulis. 400 dienas drosmes. Šāds nosaukums dots kārtējai Latvijas uzņēmēju sarūpētajai palīdzības kravai. Tajā ir 6 apvidus auto, ko fonds uzņēmēja Mieram iegādājies par saziedotajiem līdzekļiem, un 3 vieglās mašīnas, ko Latvijas uzņēmēji ziedojuši no saviem autoparkiem. Bet tā ir tikai maza daļiņa no kopējā atbalsta apjoma. Līdzīgas kravas uz Ukrainu dodas katru nedēļu. Kopš šī te pagājušā gada aktīvā uzbrukuma mēs esam nosūtījuši 160 apvidus un vieglās automašīnas, laivu ar piekabi, 4 neatliekamās palīdzības mašīnas un 2 kravas autokomus ziedojas Gaujaskoks, ko mēs izmantojam laika ziedojumu nogādāšanai no Latvijas uz Ukrainu. Pirms 30 gadiem atgūtā brīvība Latvijas cilvēkiem sniedz iespēju īstenot savu radošo potenciālu, attīstīties un pelnīt. Un šādu pat iespēju pelnījuši arī Ukraiņi, uzskata Raimonds, kura vadītais IT uzņēmums jau ilgstoši atbalsta šo projektu. Mēs vienmēr arī piedalāmies dažādos starptautiskos pasākumos, mēs vienmēr atgādinām visam pasaulē arī par to, no kurienes mēs esam, ka mēs atbalstam Ukraiņu viņas cīņā un jau no kara pirmajām dienām mēs pārtraucām visu savu pakalpojumu sniegšanu Krievijas un Baltkrievijas klientiem. Līdzīgi domā arī daudz citi Latvijas iedzīvotāji, tādēļ atbalsts neatslāpst. Esam pateicīgi tiem uzņēmējiem individuāli, arī pensionāri ļoti daudz atsaucās, uzņēmēji atsaucās un neapstājās. Paldies Dievam! Saziedotās mašīnas uz Ukrainu nedodas tukšā, bet gan ar Latvijas pārtikas ražotāju saziedotiem labumiem. Milti, makaroni un citas lietas gan karavīriem, gan civilajiem iedzīvotājiem. Ar tukšu vēderu jau neviens nav karotājs. Tad laimīgi ceļ, Jāni! NBS speciālisti automašīnas nogādā Jaunmārupē, kur biedrības agendu un brīvprātīgie šoferi ar kārtējo Twitter konvoju tā šovakar vedīs tālāk uz Ukrainu. Ģirds Zvirbulis, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.